17. aprīlī, neskatoties uz lietainajiem laikapstākļiem, cilvēki pulcējās Talsu un novada administratīvā centra parkā, kur notika vides objektu izstādes atklāšana. Izstāde, konkurss, veltīta Vispasaules zemes dienai, kas atzīmējama 22. aprīlī, un šajā dienā daudzās pasaules valstīs notiek dažādi pasākumi, lai informētu cilvēkus un veicinātu izpratni par zemes dabisko vidi. Izstāde Visa dieva radībiņa saulītē līgojās tapusi sadarbībā ar Latvijas vidas aizsardzības fondu un Latvijas zaļo kustību. Vides objektus veidojuši 80 dalībnieki no 6 izglītības iestādēm. Talsu otrās vidusskolas, Talsu pamatskolas, Pūļu pamatskolas, Virbu pamatskolas, Kolkas pamatskolas un Talsu novada bērnu un jauniešu centra. Izstāde būs apskatāma līdz 10. maijam.